man pārsteidz šis. Un redziet, kāda metāla trubas tur zarus. Jo koks ir izmēri neizsakāmi. Nu, šeit ir tā. Mēs nevaram saprast, vai jau esam atnākuši, vai tā ir vienkārši kafejnīca. Ļoti dīvaini, katrā sētā ik pēc 100 metriem ir kaut kas līdzīgs šādām celtnēm. Man liekas, lai tās apskatīsimies. Jā, jānovelk kurpes, bet vai ir šis tas, kur mēs plānojam, nevar saprast. Un tur vēl ir. Nu tā šeit. Viss ir koka griezumā. Kā jums tas patīk? Čībiņas. Tēti, tas tev? Да. Čībiņas priekš tevīm. Jā. Smieklīgi. Nu, cepurīts. Un vēl visādi jociņi. Viss kaut kas, ko jūs prātiņš var izdomāt. Un šeit ir viena ekstra, kas ir kafejnīcās. Mums brauc cilvēks ar tādu velosipēdu, un parasti viņi visi apstājās. Pie mums diviem cilvēks, kas min pedāļus, neapstājās. Bet paskatieties vēsturē. Šeit vēl ir šāda opcija. Es atcerējos bērnību. Redzat, viss tā rinda ar šiem velosipēdistiem. Mums pirmo reizi neviens neko nepiedāvāja. Viņi izliekās, ka mūs nepazīst. Parasti visi apstājās un signalizē, bet tur viņi bija kā 20. Mēs esam priecīgi, ka mums neviens neko nepiedāvā. Droši vien redzot mūsu svaru, viņa nevēlās tik ļoti iespringt. Volkswagen zari, nu. Kas tad tāda mašīnīte? Man patīk priekšā tā simboliņš. Plauksta, kur tur vēdeklīti. Visiem automobīļu mīļotājiem. This is real gold. Šeit ir tāda, ka jāpiet 3 reizes apkārt ar lotusa ziedu. Satikām no Vācijas vienu vīrieti un sākām runāt, par ko ir šie rituāli. Un viņš izteicās, ka par
tikai par mieru, veiksmi un laimīgu dzīvi. Tas viss ir domāts šajos lūkšanu rituālos. Nu, ļoti skaisti cilvēki iet apkārt. Jūs tūlīt redzēsiet, viena sieviete tur iet tādā veidā, viņa tur lotusu ziedu un iet apkārt šim templim. Šeit ir vesels komplekss. Un šeit otra puses. Paskatieties. Cik viņi ir reāli. Pa malām ir pilsētas vēsture. Šis viss ir kogriezums. Unikums. Šis ir kogriezuma, kur ir iekšā šīs mūku vaska figūras. Tālāk ir šie zelta torņi. Šeit visa siena ir glaznojumos. Pati centrālā ēka. Šeit jūs varat atstāt ziedojumiem. Visi šie objekti ir pa brīvu un visur jūs varat atstāt ziedojumus. Nu, iespaidīgi. Iespaidīgi. Varat apskatīties, cik daudz ir šīs zelta statujas.
no ko jums arī piesaistīja šie mango uzmanību? Ir vakars, mēs atgriežamies. Un ko mēs pamanījām? Ka tie laikam ir plasmasas vienkārši uzkarināti, bet cilvēki visi uzķerās, arī mēs uzķerāmies. Kamēr nestāvējam, neieraudzījām stritīšus. Sākās nakts dzīve. Ātrais viesnīcu video. Lejā baseins, pretī, kur brokastis pasniedz, tālāk iela, kas izved uz Vecpilsētu, un numuriņš. Un paskatīsimies, ar ko šeit nodarbojās. Nu, labrītiņi, labrītiņi. Kas mūs pārsteidza šajā numuriņā? Ļoti ērts čību pāris, seifs. Ļoti plāns, patīkams halāts. Viens, protams, palika neizmantots, bet ko es pirmoreiz redzu? Tas ir šāds lukturis. Šeit viss ir ar tādu plēvi apvilkts, kad ir dezinficēts, kā mums tā gaisma bija. Un interesants dizains, es nesapratu to salikumu, bet ir tāds dizains, spogulis, kogriezums, tās ir flīzes, izlietne, ļoti interesants salikums, grīda, siena, divu veida, duša, standartiņš, un aizbīdāmas durvis. Tāds interjers šoreiz vairāk tā telpa. Protams, mēbeles, ledusskapis, skapītis, šāds mēbeles, galds, kājas vienam tāds, un kas mums pārstāv? Nav mums smukais numuriņš, nav. Glēzna. Šeit arī tāda niša uztaisīta, bet galdiņš, dizaineriskais veidojums. Nu, protams, šis vai. Skaisti. Ļoti skaisti viss šeit bija. Nevis bija, bet vēl ir. Brauciet, baudiet. Baudiet ceļojumus. Lūk, beidzam mēs šo dienu. Mums jāgatavojās jaunai apskates vietai. Kopā, cik mums tur tagad jau aug, svars aug. Vienam bija 7, otram 8 kg. Tā visiem. Šeit ļoti skaists receptions. Lūk, kādas figūras. Where are we going? Bangkok, then I don't know. Maybe Kanchanaburi. Yes, where is waterfall? Then I think about that. Thank you. Ļoti skaisti noformējums. Un lampas. Man jau patīk šie krēsli un atā. Gaļi dzied katru rītu. Un izsauksim taksi, gaidīsim taksi. Šīs naktī izgaismots arī ļoti skaisti izskatās. Pasēdēsim un izsauksim taksi.
laimīgu ceļu. Šie vēlēšanās lukturīši izrādās. Esam ieradušos lidostā. Kā jums patīk uzlīmīt uz durvīm? Kāpēc tā? Jūs uzzināsiet. Mēs sākam meklēties. Esam jums jau pazīstamā lidostā, un ko es gribēju parādīt. Vislabākais, ko es redzu, skatieties, jūs varat šeit dabūt gan karstu ūdeni, gan augstu ūdeni, siltu ūdeni bez maksas. Jūs vienkārši paliekiet apakšā glāzīti un varat uztaisīt kafiju un vispārējo. Visur lidostās ir šādi aparāti, kur jūs varat sev uztaisīt ēst vai kafiju vai padzerties. Un šie ratiņi man ļoti patīk. Nu, tā arī te ir. Esam atlidojuši. Kā tas izskatās dienā? Tur mēs ejam ar kājām, bet viss principā pa lentu pārvietojās, lai nav daudz jāsteigā. Un mēs atgriežamies tur, kur biju, jau rādījām. Aiziesim līdz pašam galam, un tālāk jūs jau zināt. Ejam naudu mainīt un ēst. Protams, ēst. Mēs esam Bankokā te pa zemes metro. Šeit jāstāv ir aiz tādām durvīm. Metro iet tādā veidā. Un ir jāievēro drošības noteikums stāvot uz līnijas. Nezinu, kādā ātruma iet, bet ir ļoti garš tunelis. Skatīsimies, nāk metro. Mums ir jāizbrauc līdz centram. Šī ir viena līnija, pēc tam jāsavieno. Un apskatīsimies, kāds iekšā izskatās. Jop, cik. Auss aizkrīt drusku. Nu. Kurš uzlidost, kurš nolidosts. Почему ни один не идет? Идем? Надо светить. Kamēr ir apstājies, neviens iekšā neiet, jūs redzēt, aizgāja cilvēki. Viņi pārliecinās, vai vagoni ir tīri. Visi stāv, neviens nekustās nekur. Tikko parādīja, ka var iet iekšā. Ejam. Nobraucām pa šādām trepēm. Vispār bez saprašanas, kur iet, bet mums teica, ka šeit ir lūk, skatieties augšā, viss ir augšā. Mums vajag iet taisni. Tātad ejam tur un kaut kur esot jāpērk biļets. Bet kur jāpērk biļets? Priema. Nu, bez biļets mūs neielaidīs iekšā. Ejam skatīties, kur nopērk biļets. Es gribu jums parādīt. Lūk, tās ir dzīvojamās mājas. Tie nav ofisi. Mums ir vēl jānomaina vēl viens metro. Turpinam virzīties. Ja jūs kādreiz braucat, kaut ko nesaprotiet, ejiet klāt jebkuram darbiniekam, jums nopirks biļeti, visu pārādīs. Šeit mēs arī nesaprotam, ko mums vajag, kur vajag, skatāmies schēmu, ko mums vajag. Un lūk, sākam meklēt. Esam šeit, vajag tur. Uznācām pār šīm trepēm. Nu, tā te cilvēciņi dzīvo. Lūk,
brauc. Un mēs ejam. Un tur augšā ir dārzs. Kāpēc es nācu pa kāpnēm? Izrādās ir lifts. Es nezinu, vai tas saule kādreiz iespīd. Bet, ir kā ir. Šeit cilvēkiem gājēju iela nav. Ir šādi tuneļi. Un šeit mēs mēģināsim atrast autobusu. Es nezinu, kā to vēl izdarīt, bet skatāmies, kas ir rakstīts. Ir pienākusi gandrīz nakts. Elpas vairs nav, jo jāvelkās pa tādām trepēm augšā lejā. 2 līmeņi. 2 līmeņi, ja, tātad lūdzu. Es nezinu, cik ir lents, bet mēs laikam esam nonākuši līdz tai maģiskai autoostai. Secinājumi 1 diena maksimums, lai pārbraukt ar kuģīti pa upi. Šajā brīdī man ir tādas domas, un ātrāk gribu džungļu būdiņā kaut kādā. Un burtiski pēc stundas mūsu vēlēšanās piepildījās, jo atbraucot uz pilsētu, neviens taksists nebrauc tumšajā laikā ārpus pilsētas robežām, bet mums paveicās, mums palīdzēja cilvēki un organizēja mums naktsmājas, kas bija praktiski neiespējami tajā dienā. Tā kā reizēm varbūt padomājiet, ko jūs vēlaties.